Jāni Lūsis ir Meksikas avīzes vienbalsīgi dēvēja par favorītu numur viens. Jūs savā aktīvā sportiska karjerā, te 20 sezonu garumā, līdz 78 gadam sportojāt, ja? Jā. Jā, no 274 no sacensībām jūs esat uzreiz 200 reižu. Jums ir 3 olimpiskās medaļas, 2 pasaules rekordi, 4 reizes iegūts Eiropas čempionu tituls, 12 reizes jūs esat kļūst par PSRS čempionu un vienreiz par Latvijas čempionu. Cik gados sākāt nodarboties ar šķērpmešanu? Praktiski 18 gados. Pēc vidusskolas beigšanas, kad es jau būtībā, kad es jau iestājos fizkultūras institūtā. Tad sāk regulāri. Tā nopietnāk sākāt. Vecāk atbalstīja jūs karjeras izvēli par labu sportam? Nu, vispār, ja man kā laukzēnam, mamma sākumā domāja, kad es varētu iet uz lauksaimniecības akadēmiju. Vēl tajā 57. Gadā mēs Rīgā bija visavienības skolnieks Spartakiāls. Skolnieks Spartakiāls Latvijā arī notika tāds skolnieks Spartakiāls, kuros atbrauc no Kandavas vidusskolas, piedalījās tur sacensībās un trīsoliekšanā es iegūtu 4. Vietu, bet pēc tam man nezinu, kāpēc atstāja gatavoties tajā Spartakiādē nometnē Rīgā. Nu, tad tajā nometnes laikā es pamēģināju to šķērpu arī, jo tur bija tie testi, kas parasti notiek pēc tādām sacensībām, vai ne? Un tur bija divi šķērpmetēji arī, tur trenējās pie Elmāra Krūze, pie mūsu Latvijas rekordistu un čempionu. Viņi jau taisīja, ka viņi taisīja testu šķērpā, tad viņi tikai divi bija. Nu, viņi saka, vēl vismaz kādam vajadzētu vēl trešais, lai būtu, nu, vismaz trīs. Tad es pieteicos, nu, un es negaidītu uzvarēju tos darbus. Viņi bija vairāk trenējušies jau, jā? Jā, viņi jau bija kā trenējušies to šķērpā speciāli. Es jau nebiju. Man vēl tur Elmārs Krūzes nomets laikā parādīja, tur, nu, kā to šķēpa, turēt, kā taisīt kaut kādas krustsoļas. Nu, un padabīja, kad komandā jau man neiekļāva, jo nekāda rezultāta man nebija, tur šķēpā 45 metra, no 44,5 metra, vai ne, nu, kas tas jau nebija nekāds, pat trešā klasa nebija. Nu, tur jau, lai iekļūtu komandā, vajadzēja apmēram pirmās klases līdzes. Tas cik apmēram? Nu, tas bija jau 55 metri vismaz. Nu, un 10 metri tālāk bija. Jau gribēju komandā iekļūt. Nu, tā bija, kad es man aizsūtīju mājās. Nu, pēc tam es atgriezos uz to eksāmenu laiku, lai nodot dokumentus Rīgā, tiešām pēc mammas ieteikuma taisījos iet uz to akadēmiju lauksaimniecības. Nu, un es tā Rīgā uz ielas satieku nejauši Imantu Gaili. Viņš arī tajā laikā bija tajā skolnieks Spartakā trenēja tur skrējais. Nu, vai viņš gribēja mani izjokot, vai ko, viņš saka, Elmārs Krūzes teica, ka no tevis nekāds šķērpmetējs neiznāks. Nu, es, tas lauks viens, kaut kā, nezinu, uzņēmu to nopietni, kā, es tur kaut kāds zēns pat uzvarēju nesen vai ne, nometnē, un viņš saka, man nekas neiznāks. Es nezinu, kāpēc, bet, nu, man pārņēma tāds spīts, ak šitā, nu, mans nekas neiznāks. Nu, tad paskatīsies. Nu, un tad iznāk tā, kā tā Imants Gaili, gan Elmārs Krūzes ir man tie likteņi cilvēki, kas tā, es burtiski tā krasi izmainīju tās domas, neaizgāju uz akadēmiju, neaizgāju uz fizkultūras institūtu. Cik ilgs laiks pagāja treniņos, tā kā līdz pirmajām tādām nopietnajām sacensībām? Nu, pirmās sacensības bija tad pēc tam mums jau rudenī institūta čempionāts. Latvijas fizkultūras institūta. Nu, un tur jau es savu rezultātu jau uzlaboju. Pēc pāris mēnešu biju patrenējies.
Un aizmet jau 53 metri. Tā kā vēl 2 metri pietrūkst līdz tam. Nu, līdz pirmajai klasē, bet tik un tā, tas jau ļoti labi. Nu, tā ir otrā, jā. Nu, ne jau pirmajai, bet tā, es nepareiz pateicu, pirmā klasē es 5, otrā klasē 55. Ah. Rezultāti auga, nākošā gadā 63. Gan drīz jau. Pēc vēl gada 72. Tad jau pāri. 75. Beidzot institūti jau pāri 80. 4 gadu laikā. Pirmajās olimpiskajās spēles, kur jūs piedalījāties, bija Tokijā, vai ne? Tokijā, jā, 74. gada. Cik ilgu laiku pirms olimpiskajām spēlēm treneris paziņoja par domu piedalīties? Nu, kad jūs sākāt gatavoties tam visam? Nē, nu es jau biju jau tādī, uz to laiku jau es biju favorītos. Jau tādī laikā. Jā, to sezonu jūs visu bijāt tā kā jau līderis. Uz olimpiskajām spēlēm jā, braucāt kā galvenais favorīts. Jā, tas bija tā. Bet tomēr negāja tik viegli, kā bija cerēts. Nu, redz, kā tas bija. Visu, es uzskatu, ka 68. Gads rezultātu ziņā man bija labākais gads. Mm-hmm. Jo vidējais rezultāts no visām sacensībām, skaitot arī kvalifikācijas. Man bija 88 metri. Ļoti labi, man liekas. Jā. No, un, bet lieta tā, ka olimpiāda notika oktobrī. Mm. Mums jau sezona sākās maijā. Visu sezonu startējot tādā augstā līmenī, jau, nu, vienkārši jau sezonas nogalē jau vairs nebija formā. Jā. Un tā arī, Meksikā tā arī, tas sākums bija ļoti grūts, un no šķēpes negribēja lidot, un tehniski arī kliboja, kā gribēja vairāk, tā nekas īsti nesanāca, nu, tur sākuma 83 metri, kaut gan sezonā 90 metri nebija problēma. Visu laiku metu no 87. Sākot no 87 vai 90 metru visu sezonu metu. Nu, tad Kinonens tur uzmeta 86, man bija tur 83, tais beigās viņa pāris centimetrus viņam tika priekšā trešajā mēģinājumā, bet tad piektā mēģināja piekšņi Kulčārs uzmeta 87 personīgo rekordu. Un man bija palicis tikai sastais pēdējais. Pēdējā. Uz kur bija attiecīgi jāatbild, nu, mēģināju nokoncentrēties, nu, beigās jau tā, nu, es tā nospienu, nu, neiet tas šķēps, it kā nelido, tā tehniski, es domāju, nu, vajadzētu kaut ko tā noimitēt, kā tam vajadzētu, kā, ko vajadzētu, kā iedarīt. Es tā kā ieskrējos un tā, un tā. Noskatījos to punktu, kur varētu vai trāpīt. Nu, un ieskrējos un apstājos, ja? Visi atcerās to momentu. Jā, jā video. Kad es Meksikā ieskrienos un priekšņi apstājos. Neviens nesaprot, kas notiek. Bet man bija tā doma, tas noimitēt visu to metienu, lai izņemot pats, lai neizmetot. Bet, nu, un tad par to tā pēdām sliediem tā taisītu metienu. Un finālā pēdējais metiens tad 90-10 jauns olimpiskais rekords un zelts. Nākamās olimpiskās spēles bija Minhenē, kur par zelts cīnījāties ar mājinieku. Jā, no tur tā tur jau jā, tā tur jau var bija tā sezona bija tā ļoti man kā saka veiksmīga tādā ziņā. Ka vispār es uzstādīju arī jaunu pasaules rekordu un 93-80 un vispār nevienu visu sezonu nebija blakus. Pat. Jā. Wolfemans ir tur kāda 84-5 metri viņš bija sametis tur. Un nevienu blakus nebija. Pat. Visu sezonas garumā. Bet uz olimpiskām spēlēm viņš bija tomēr nogatavojies. Nu, viņš tā pamanījās man mazliet apspēlēt, es teiktu, jo tā psiholoģiskā ziņā, kā viņš centās man it kā nomierināt, lai es tur sevišķi centos. Jā,
man ir tālu mest vai ne, vai ko. Jo taisi no sacensības gaita sākos, es jau biju viņam tur priekšā, tur viss. Tur met par 87, 88, 89 tādu metienu, nu es pēc viss kārtībā. Un tad Wolfermans tur trešā mēģinājuma uzmet 88, 40, un pēkšņi viņš saķer potīti un saka, oh, viņš nāk pie manis, viņš saka, man ir cauri, tu esi čempions, es tev apsveicu. Jā, jā, spēlē teātri, ja? Jā. Nu, un tā kā bija palikuši, es jau biju jau piekto metienu izmet, viņam bija vēl jāmet, tad viņš gāja, kā saka, uzbrukumā un aizmet tas 90-48. Likam bija 10 centimetri, jā? 2 centimetri. Divi centimetri. Tikai, jā. No tas. Nu, man paliek atkal pēdējais mēģinājums. Nu, es, protams, nokoncentrējos un ieliku ļoti daudz tādu enerģijas jā. Un spēku, un metiens nesanāca tehnisks. Šēvs izlidoja burtiski šķērsām, bet tā cukru, tā, tā uzgāja, uzēja, tā enerģija, ko es viņā ieliku, tomēr bija tik liela, ka viņš beigās tādu iztaisnojās un aizlidoja tos 90 metri. Es viņā būtu trāpījis iekšā, tad tur varēja būt 9-3-4. Pat. Jā. Bet nu tā. Un tad rezultātā tie 2 centimetri. Taču es lecu gaisā. Nu kā, nu tas viņiem bija pirmā olimpiskā medaļa vāciešiem vispār, un tā viņi bija baigi, ļoti priecīgi. Un viņam jau vairāk vajadzēja. Nu, es jau biju olimpiskais čempions, tā es viņu apsveicu attiecīgi. Nu, no tā laika mēs, kā saka, visu laiku uzturam attiecības. Raudzīgas attiecības un... Pēdējais olimpiskās spēles bija Monreālā. Jā. Pirms Monreāls spēlēm vēl domājāt par kādiem augstiem mērķiem? Nē, nu tad jau es nebiju, man jau bija tā visas karjeras beigas būtībā, mm-hmm. jo... Nu jau sākās jau zināmas, kā saka, tās traumas un man tur ceļa sāpēja un... te batellas viši tā piestiprinājumi viesi, bet praktiski kājas normāli nevarēja izmantot. Un, nu vēl jau tikai kā laikam pateicoties tam, ka es visu laiku tur biju tas favoras, novinnēju vēl PSRS čempionātu. Man paņēma uz to olimpiskām spēlēm, bet nu būtībā jau vairs nekāds sevišķs tur rekords neko nevarēja cerēt un domāt. Pirms tam jau bijāt nolēmts, ka beigsiet? Nu, tad jau bija saprotams, ka nu, es jau saprotu, ka beigs ir beigts. Sporta būtība ir uzvara. Kā jau jā. Lai tu esi labāks par citu. Viens uz tevi nenāk skatīties, ja tu neesi uzvarētājs. No jā, jā. Ja tu necīnies par uzvaru. Jā, jā. Kad pēdējo reizi metāt šķēpu? Nu, vēl veterānos, vēl jā. 90. gados. Veterānos. Es jau vēl biju divreiz Eiropas čempions un divreiz pasaules vicečempions. Veterānu mačos. Bet tas, man tas neinteresē. Tas jau vairs nav tas. Man, es jau negatējās nekādām, es tikai vienkārši piedalīju. Daudz uzskat, ka tikai pateicoties jums Latvijā ir attīstījusies šķēpmešana. Vai varat piekrist tam, ka pateicoties jūs sasniegtiem Latvijai ir tāda sportiska kā Vadims Vasiļevskis un Ainārs Kovals? Kad sabruka padomju savienība, sākies jau jaunie laiki, tad jau bija tā bija tāda situācija tiešām, ka tālāk likās, ka vairāk nekas nebūs sportā, ka viss sabruks galīgi. Mm-hmm. Un tad mēs tie šķēpmetēji sanācām kopā un nodeļmenājām šķēpmetēju klubu 94. Gadā. Mm-hmm. Un tad mēs skatījāmies, vai ne? Un tad sāka atlasīt tos, kas tur it kā izskatījās, kas varētu kaut ko mest, vai ne? Un tā mēs tai pirmajā, kā saka, laikā tad arī atradās tie, tad Vasiļevskis, Kovals, tur vēl daži, vai ne, kar, kas vēlāk, nu, bet nu pagāja praktiski 10 gadu, karmēr viņi tās medaļas dabūja. Mešana vien kā tāda šķēpa tehnika nevar atsādāt. Tomēr ir vajadzīgi tie palīgi vingrinājumi, imitācijas.
tālāk. Paldies!